Bet, lai remonta darbi Zvejnieku ciemu vidusskolā līdz 1. septembrim būtu pabeigti, Saulkrastu novada pašvaldības saruna procesā izvēlējusies citu būvfirmu, kas pabeigs iesākto remontu. Būvdarbus veiks SIA Univers būve un pašvaldība ir pārliecināta, ka telpas būs gatavas līdz skolas sākumam. Vairāk stāsta Artūrs Oļševskis. Līdz 1. septembrim atlikušas 3 dienas, taču Zvejnieku ciema vidusskolā strādnieki vēl krāso sienas un veic citus remonta darbus. Palikuši vien pēdējie darbi, un skolēni Zvejnieku ciema vidusskolā 1. septembrī tiksies izremontētos kabinetos. Tad, kad mums augusta sākumā bija bažas, ka varbūt varētu nepabeigt darbus, mēs izsaucām arī būvnieku sarunu. Viņš apzvērēja, ka viņš 15. augustā pabeigs darbus, un pienākot šim 15. augustam mēs sapratām, ka darbi nebūs, un mēs jau laicīgi sākām apzināt arī iespējamos darba pārņēmējus. Uzņēmums SIA Kvadrs darbu uzsākšanu kavēja 3 nedēļas. 15. augustā, kad darbi bija jāpabeidz, uzņēmums lūdzis vēl pāris dienas darbu pabeigšanai. Pēc vēl nepilnas nedēļas apsekojot objektu, secināts, ka nepieciešams cits risinājums. Ļoti operatīvi reaģējam uz to, ka būvnieks vēl garumā un nepabeigs, neskatoties uz viņu solījumiem, ka viņš pabeigs, bet izvērtējot viņu līdzinējo darbu un to, kādā tempā viņš strādā, tad arī sāk buksēt kvalitāti. Jau pēdējie darbi mēs konstatējam, ka tiek steigāt darīt. Tāpēc doma izsludināja ārkārtas situāciju, lai var nekavējoties nomainīt būvnieku. Lai atrastu, kurš varētu pabeigt darbus, pašvaldība sazinājās ar visiem iespējamiem būvniekiem, ar ko jau bijusi sadarbība. Ārkārtējie apstākļi paredz, ka izvēle var notikt sarunu procesā. Vienīgā firma, kas uzreiz bija gatavi strādāt, bija SIA Univers būve. Pašvaldības iepirkuma konkursa piedāvājuma izvēles kritērijs bija saimnieciski izdevīgākais piedāvājums, kuru nosaka ņemot vērā zemāko cenu. Pēc publisko iepirkumu procesā iesniegtās dokumentācijas nekādu bažu nebija, ka viņi varētu neizpildīt, jo viņi ir strādājuši ar citām pašvaldībām un tur nekādu līguma laušanu sūdzību nebija. SIA Kvadrs vadītāja interviju atsaka piebilstot, ka viss bijis kārtībā un ir ļoti žēl, ka doma nepagarināja izpildes termiņu. Ir lausts 110 tūkstošus vērtais līgums, kas sastāvēja no 8 daļām, kur SIA Kvadrs bija izpildītājs 4. Uzņēmuma līgumsots būs 10% no līguma kopsumas, jeb 11 tūkstoši eiro. Tas arī nedrīkst piedalīties iepirkuma konkursos 3 gadus un pēc tam būs jāveic uzticamības atjaunošanas procesu, skaidro pašvaldībā. SIA Kvadrs bija izraudzīts arī kā Zvejnieku ciema kultūras nama balkona remontdarbu veicējs, taču laustā līguma dēļ tiks organizēts atkārtots iepirkums. Artūrs Oļševskis, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.